Sveicināti podkāstu Halatu starpā. Esam otrā epizodē, kur mēs turpinām sarunas ar ārstiem. Un šeit kopā ar doktoriem dalāmies ar pieredzi, zināšanām un kādiem stāstiem no medicīnas ikdienas. Un šodien ciemos ir doktors Konstants Čerpakovs. Sveiki! Beidzot, mēs satikāmies pēc mēneša. Mēs mēģinājām, man liekas, ar reāli mēnesi satikties. Nu jā, ārsta dzīve tāda, ka grūti visiem visus grafikus saskaņot un tā. Varbūt varu drusku iepazīstināt ar sevi? Nu jā, mani sauc Konstants. Es tikko esmu certificēts pneimonologs, svaigi certificēts pneimonologs. Pabeidzu tātad šo specialitāti. Oriģināli esmu no Rēzeknes, bet plānoju turpmāk vairāk strādāt, pamatā strādāt Rīgā, jo Rīgā ir, protams, citas iespējas. Tas laikam arī tāds pamatā, ko es varu pateikt. Visam uzreiz, man liekas, tas pirmais jautājums, kāpēc tieši pulmonoloģija? Tas īstenībā daudzas lietas manā dzīvē notiek. Es esmu tāds, neticu kaut kādām tādām pārdabiskām, man nav tāda magiskās domāšanas, bet dažas lietas tomēr dzīvē ir kaut kā, kas tevi liekas, ka liktenis tevi kaut kur bišķi ievirza pats, ja tu nevari līdz galam izlemt. Un tad arī, protams, tādā liktenīgajā, 5. 6. kursā, kad ir tas liktenīgais moments, kad tev jāizvēlas kaut kāda specialitāte, tā kā pamata, tad nevari tur vēl šaubīties, kā tur pirmos gadus. Un es sākumā tur gribēju būt neirologs, tad es tomēr varbūt gribu būt kardiologs, jo tur sākas kaut kādas nodarbības, noteiktā ciklā, un tad tur tev sāk patikt tas, un man vispār ir tāda tendence. Ja man kaut kāds pasniedzējs man iedvesmo, un tad man arī patīk tajā brīdī tā specialitāte. Un es tāpēc svaidījos, bet tad es bišķi pavolontēju arī kardioloģijā un sapratu, ka tas nav laikam mans līdz galam šī specialitāte. Un tad man bija tā, ka, protams, 6. gadā, 5. gadā jau vajadzētu sākt to zinātnisko darbību studentei, jo ir jāuzraksta zinātniskais darbs un ir vajadzīgi citi pētījumi, lai tiktu budžeta rezidentūrā un tā tālāk. Un tā bija ka man tā sanāca, ka man gan viens pētījums ar maniem kolēģiem, ar maniem kursabiedriem bija saistīts ar pneimonoloģiju. Tur viens bija pētījums par pneimonijām, vēl bija pētījums par miega medicīnā, par obstruktīvo miega apnoju. Un tad mans kursa darbs arī bija saistīts ar pneimonoloģiju, arī par pneimonijām un to diagnostiku tādā ziņā. Un tad vienreiz tas ko es tad domāju? Kur tas ir tas, kur tevi tā liktenis arī tevi novirza, ka tā pneimonoloģija ir tā specialitāte, saku par viņu domāt, sapratu, ka ar ko pneimonoloģija mani uzrunāja vēl vairāk, neskatot, ka tā ir internās specialitātes daļa, bet viņa ir īstenībā diezgan plaša. Tad tu vari strādāt ne tikai internists, kas nodarbojas, teiksim tā, tikai ar recepšu izrakstīšanu un kaut kādu darbu nodaļās, bet tu arī nodarbojas ar diagnostiku, tu vari veikt bronhoskopijas, tu arī manipulācijas ar rokām, tu strādā arī ar rokām daudz, bronhoskopijas, plērospunkcijas, un tas ir viena tāda liela sadaļa, kas ir svaistīta. Un arī, protams, kā arī izrādījās, ļoti liela sadaļa ir arī tāda intensīvā terapija, tie ir neinvazīvā ventilācija, arī invazīvā ventilācija, arī mājas neinvazīvā ventilācija, kas saistīts tieši ar obstruktīvo miega apnoju un ne tikai, un arī kopumā ar miega traucējumu, elpošanas traucējumu miegā. Un tāpēc, īstenībā, ja tā paskatās uz pneimoloģiju, viņa ļoti, ļoti plaša un interesanta specialitāte. Un Latvija arī ne tik ļoti vēl tādā attīstības, es domāju, pašā savā tādā ziedu laikā, pat varētu teikt, jo mēs ļoti ātri un labi attīstamies šo specialitāti. Man liekas, tev piestāvētu būt neirologam.
Jā, varbūt, jā, man patīk arī. Man, principā, jā, neiroloģija arī protams, patīk un interesanta specialitāte. Bet, laikam, es nezinu, kāpēc es no viņas tā aizgāju prom. Jo man vienmēr bija tāda, ka es atgriezīšos tā kā Rēzeknē un varbūt, ka tur tā, daudzas tādas bija domas man. Bet vai ir starpība pulmonoloģija vai pneimonoloģija? Pulmonologs vai pneimonologs? Jā, mēs Latvijā, Latvijas pneimonoloģija, mums patīk pneimonoloģija, jo vārds šis te logos ir grieķu izcelsmes vārds, un pneimos arī ir grieķu. Un tāpēc tīri tā no valodnieciska viedokļa labāk, tad, kad ir abi grieķu vārdi. Jo vārds pulmonologs, viņu arī, īstenībā daudz kur piemin, un arī gan vācu valodā, ja es nešaubos, noteikti krievu valodā pulmonologs ir varbūt vairāk sastopams. Bet citās valodās, Amerikā un angļu valodas valstīs, tur vispār ir gan visādi izstrādē respiratory therapists un visādi citādi nosaukumi arī šī specialitāte. Okay, kādi būtu tādi galvenie simptomi vai kādas biežākas sūdzības, ar ko pacienti vēršas pie pneimonoloģiem? Pamatā tas, protams, ir pacients, kurš klepo. Jā, tātad klepus pacients, kurš tas ir, kuram ir klepus varbūt kādu nelielu laika periodu, jā, tad varbūt tas ir kaut kāds pēc tādas augstēšanas, postvirāls klepus, jā, kaut kāds tāds kā bronhīts, jā, pneimonoloģiem mums nepatīk šis vārds te bronhīts, jo viņš tāds kā neko, tāds ļoti tāds termins, ko varbūt plaši izmanto nevietā, un arī, protams, un arī ilgstošs klepus, jā, un ilgstošs klepus bieži vien saistīts pavisam ne ar plaušām, ne ar respiratoro sistēmu, jo bieži vien šīs te klepus iemesls ir gastroezofagāla refluksa slimība, ja, kad tā kuņģa sālskābe tā kā atgrūžas, jā, un kairina šos te augšējos elpceļus un rada šo te klepu. Un, protams, arī daudz ir deguna simptomi saistīti ar klepu, tātad augšējo elpceļu klepus sindroms vai šī aizdegunas pilēšanas simptomātika, tad, kad tā kā šīs te sekrēts no deguna dobumiem nonāk arī no aizdegunas uz elpceļu pusi, un tad arī kairina. Un te arī, protams, ļoti individuāli, jo šis te klepus kaut kāds, nezinu, refleks, vai kā viņu varētu, vai tas ir ļoti individuāls. Citam varbūt tur maza pilīte kaut kur uz kaut kādām tur ir uzreiz izraisa klepu, citiem varbūt tas nav tik tā, ka tas kairinājums tiks. Tāpēc, jā, klepus, jā. Bet klepus, kad būtu tāds klepus, kad tas būtu ģimenes ārsta kompetences jautājums, bet kad tiešām jānāk pie? Jā, tas ir labs jautājums, jo, principā, tāds te hronisks, ne hronisks, subakūts, teiksim tā, subakūts klepus pēc postvira kaut kādas augstēšanās un kaut kāds, viņš var būt līdz 4, 6 pat nedēļām. Mēs katrs bijām kaut kur apaugstējušies, tīpaši šīs rudens ziemas sezonā, kad mēs kaut kā klepojam. Kad es pats nesen biju saslimis un klepoju vēl līdz tagad vēl dažreiz ieklepojos. Tāpēc mums vajadzētu pagaidīt, ja mums nav kaut kādu citu pavadošu simptomu, temperatūras, tādas neskaidras, ja kaut kādas tādas subfebrilas, vai arī mums nav, ja tas klepus ir pamatā savs, viņam nekas mums neklepojas un neklepojas nekas nepatīkams un krāsains un kaut kāds tāds, tad, un pamatā tas ir tāds savs, tāds kairinošs klepus, viņš var bišķi, jāpagaida tomēr, jābūt pacietīgam, varbūt jāpadzer kāds sīrups pret klepus aptiekā jānopērk. Jāpagaida. Protams, ja tas klepus ir jau ļoti ilgstošs, tas ir vairāki mēneši varbūt, ja pat. Un ja tur ir vēl pievienojas elpas trūkums, aizdusa, vai ir temperatūra, vai ir kaut kāds produktīvs klepus ar krēpām, tad, protams, tā jau droši vien būtu speciālista kompetence un prasa mums kaut kādu padziļinātu izmeklēšanu. Bet
Kas tev ikdienā varbūt ir kaut kāds gandarījums no darba, un kas ir tas gandarījums no darba ar pacientiem? Kas ir tas, kas patīk vai apmierina, vai ir tāds kā, tas esmu malds? Protams, pirmkārt saprast, kas ar pacientu notiek, tad pareizi uzstādīt šo diagnozi. Pareizi varbūt pat labāks gandarījums, ka tu tā kā ļoti uzreiz varbūt tev ir kaut kāda sajūta, tas veidojas, ka tas būs šis, un tas arī pierāda to. Tad, protams, ir visforšākais moments, kad tu jau saproti, ka tev ir kaut kāda jau pieredze, un tu jau tādus pacientus varbūt esi redzējis un vari salikt tos visus simptomus un kopā. Tas ir ļoti, ļoti lielu gandarījumu rada. Protams, arī kopumā, ka tu uzstādīji diagnozi un nozīmē terapiju, un tad pacientam arī ir vēl labāk. Viņam tas palīdz, un viņš ir apmierināts. Bieži sanāk neuzstādīt diagnozi? Jā, bieži ir grūtības uzstādīt pareizu diagnozi, un mums Stradiņu slimnīcā ir arī tādi koncīliji, pneimonologu, reumatologu, radiologu koncīliji, kad mēs tādus grūtākus gadījumus, retākas plaušu slimības izrunājam, un tad tā diagnoze nevar būt uzstādīta viens ārsts uzstādīt. Tas ir reto plaušu slimību koncīliji notiek praktiski katru nedēļu Stradiņu slimnīcā, kur mēs izskatām sarežģītus gadījumus, lai pareizi varētu uzstādīt, gan pareizi varētu izstrādāt diagnostikas plānu un īpaši ārstēšanas plānu. Kas būtu tas retas slimības? Tas pamatā ir intersticiālas plaušu slimības, tas sarkoidoze, pieminētā nesen arī masu mēdījos plaši, arī idiopātiskā plaušu fibroze, dažādas citas nespecifiskas intersticiālas plaušu slimības. Tas ir tās, teiksim tā, populārākās retās slimības, kas ir sastopamas. Bet dažkārt ir bieži situācijas, kad, protams, ir simptomi pacientam, mēs redzam, mums ir radioloģija izmainīta, jā, mums ir kaut kādas analīzes izmainītas, un tad mēģinam to saliekt kopā, un tā nevienmēr uzreiz tā bilde saliekas. Tāpēc ir svarīgi šis multidisciplināla pieeja, lai pareizi ar to visu. Bet, piemēram, tas rentgens, vienkārši parasts rentgens, viņš ir diezgan informatīvs, vai? Tas ir kurā situācijā. Ja tas ir, teiksim tā, pacients ar akūti saslimta temperatūra, klepus, teiksim, tā temperatūra tāda, febrile, tāda trudzis, jā, viņš tur klepo ar krēpām. Protams, šajā gadījumā mēs uztaisam, piemēram, mums ir aizdomas par pneimoniju, mēs uztaisam rentgenu, redzam tur aizēnojumu, jā, šajā gadījumā tas ir perfekta, maz tāda vienkārša diagnostika, jā. Bet, protams, tādos, kaut kādos tādos specifiskos situācijas, ja, kad tā slimība nav tik vienkārša varbūt, tad tur rentgens nevienmēr palīdz, jo tur tomēr ir tāda, teiksim, tā bilde no divām tādām plaknēm sastāv, uzslāņojas vairāki bronhi, asinsvadi viss kopā, un tur kaut kādas sīkas izmaiņas, arī sīkas kaut kādus veidojumus mēs nevienmēr varam redzēt. Bet kā jūs gaidat radiologā aprakstu, vai tomēr jums pašiem visu jāizvērt? Mēs negaidām, mēs daudzas lietas, mums nākas pašiem daudz ko saprast, un mēs paši daudz izvērtējam radioloģiskos datortomogrāfijas attēlus, un daudz ko arī paši saprotam, bet, protams, pieredzējuša radiologā slēdziens vienmēr ir ļoti svarīgs. Un tas arī ir ļoti svarīgi, ka tas radiologs, kas ir daudz specializētāks tieši uz torokālo radiologs, kurš ir. Jo tad kaut specifiskas lietas, ko mēs varbūt neesam, mums tā acs vēl nav tāda, tad mēs, protams, ļoti vērtīgi ir uzklausīt. Un, protams, tādos gadījumos mēs zvanam un prasam. Uzmet aci, tas ir tas, kas radiologam vienmēr viņiem ļoti nepatīk, kad viņiem raksti WhatsAppā vai zvani un uzmet aci, lūdzu, tur tādam un tādam, tur kaut kas nav skaidrs.
Bet tagad arī ir tā, ka arī mākslīgais intelekts, man liekas, ka viņš arī kaut ko tur analizē tos rengenus. Un tā kā, ja vajag kaut ko ātri paskatīties, viņš tev ātri to atbildi var atsūtīt. Bet vai varētu būt tā, ka tas varētu to kādreiz aizvietot radiologu? Es domāju, ka kaut kādā mērā var būt, bet es nedomāju, ka pilnvērtīgi. Jo šobrīd arī, cik es esmu dzirdējis, ka jau arī Stradeņos tur ir izstrādāts kaut kāds mākslīgais, teiksim, kā viņu nosaukt, intelekta modelis, kas insulta diagnostikā tiek izmantots diezgan veiksmīgi. Bet es domāju, ka tomēr tur prasītos. Mākslīgais intelekts jau nav ideāls. Mēs to paši varbūt redzam, ka tas pats ChatGPT tās atbildes jau ir jāpārbauda. Tomēr tu jāpieiet kritiski. Un tādā ziņā arī mēs nevaram, es nedomāju, ka mēs šobrīd nevaram 100% paļauties. Varbūt varētu izstrādāt tādus modeļus, kuram var iemest vairākus izmeklējus, viņš viņus apraksta, un tad tāpat radiologam būtu jāpārbauda tas. Bet arī tāpat cilvēki arī nav ideāli. Jā, protams, arī tāpēc ir tādas, radiologiem ir tāda specializācija. Viens vairāk skatās vienas bildes, otras. Jā, te nav kaut kāda viena tāda ideāla ceļa, kā mēs. Bet pagaidām droši vien es domāju, ka tik ātri tas nenotiks. Okay, vēl no tādiem, kā patologiem liekas, ka diezgan bieži varbūt nāk astma. Ir tā, ka diezgan bieži cilvēki ar astmu nāk pie pneumologa? Jā, astma slimība šobrīd ir ļoti saglabājusi. Viņa nekur nav pazudusi, viņa saglabājas. Protams, mēs šobrīd ļoti labi protam ārstēt astmu. Un vēl, es nezinu, kaut kādus 30 un vairāk gadus atpakaļ astma bija smaga un varēja, varbūt pat ne 30, varbūt es bišķi ar tiem skaitļiem, varbūt 40 gadus atpakaļ noteikti astma bija daudz smagāka, pacienti bija bieži stacionēti arī intensīvās terapijas nodaļās. Bet šobrīd mums ir jau pieejami inhalatori, kas ir ļoti efektīvi, kuros sastāvā ir bronhodilatātori, ilgstošas darbības un arī inhalējamie kortikosteroīdi, kas ļoti labi kontrolē astmu, un astmas pacients ārkārtīgi reti nonāk slimnīcā šobrīd. Viņš ir ārstēts ambulatorijā. Un mums, protams, ir arī daudz vairāk attīstījusies šobrīd smagas astmas, jo ir pacienti, kuriem smaga astma norise, viņiem nepalīdz pat lielos devās inhalējumie medikamenti, un viņiem jāsaņem arī bioloģiskie medikamenti, kas šobrīd arī ir ļoti plaši attīstīta sfēra, un viņi arī ir ļoti efektīvi. Tad pacients, kurš vēl pirms dažiem gadiem varbūt inhalēja daudz medikamentus, inhalējumos ar steroidu saturošos, vai vajadzēja viņam pat vēl lietot tabletes, steroidu sistēmiskos, kas arī ir ļoti daudzām blakus parādībām un sekām. Bet šobrīd ir bioloģiskie medikamenti, kas viena injekcija ļoti daudz labāk palīdz kontrolēt astmu un simptomātika ir mazāka, un pacientam nav nepieciešams lietot tik daudz gan inhalējumos, var samazināt dažkārt, nevienmēr, bet galvenokārt pacientam nevajag lietot sistēmiskos steroidus. Man ļoti daudz nāk pacienti, un tas jautā, vai viņiem ir kaut kāds kroniskas saslimšanas, tad viņi visu laiku, bet ļoti bieži min, ka viņam bija astma iepriekš, bet tad viņam ir remisija, un vienkārši cik ilgi var būt tā remisija? Jā, tas arī ļoti bieži notiek, ka astma, klasiski astma tas ir sākas jau bērnībā, jā, un kaut kādā brīdī, jau jaunieša vecumā, un tā kā var pavisam mazināties. Tie iemesli var būt ļoti dažādi, tie var būt kaut kādi individuālie, kaut kāda ģenētiska predispozīcija. Un tad, protams, arī kaut kādā jau pieaugušā vecumā, tur pēc 40 atkal astmā sāk parādīties simptomātika. Tad droši vien ir kaut kādi multifaktoriāli iespējams cēloni tam, jā. Un tad arī, jā, tas tā notiek, un, protams, tad atkal jāsāk tā terapija.
Tāpēc asma nevar būt tā, ka asma pavisam tā kā paslimojām bērnībā, jaunībā, un tad visam tā diagnoze bija. Asma nevar pavisam pazust. Viņa var. Bet varbūt tā, ka viņa dzīves laika pēc tam nesastaptu vēl otru reizi? Nē, es nezinu. Vai tad tā bija asma to? Tad es jautātu, vai tā tiešām bija asma toreiz drīzāk, ja tā pavisam. Baidos, ka nē. Varbūt ir kaut kādi gadījumi, bet man liekas, ka tas ir ļoti ārkārtīgi reti. Bet, kas man ļoti patīk, kad atnāk pacienti, kuri lieto tos inhalējumus glikokortikosteroīdus, un viņiem jautāja, vai viņi skalo muti pēc tā, un viņi saka, ka jā, mums dakteris teica, man ir tāds, yes. Jo kādreiz man bija tā, ka pacienti atnāk, un viņi nezin, kāpēc tiem ir jāskalo mute, un attiecīgi tur ir dažādas problēmas. Jā, tas ir arī ļoti svarīgi, ka obligāti jāskalo mute, un citreiz pat tā nepietiek, ka dažiem pacientiem vajag arī. Tā skalošana jau arī prasa tādu līdzestību un tādu nopietnu skalošanu, nevis tur kaut ko bišķi un izpļauj, jā. Jo tomēr, bieži vien ir blakus parādības saistībā tomēr lokālu steroidu iedarbību, kandidotas mutes un arī balss aizsmakums dažiem pacientiem ir pie lielākām devām. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, un visi klausītāji, kam ir asma, neaizmirstiet, pēc katras inhalācijas obligāti skalojam muti, un varam pat īrīt zobus, nebūs pasliktu. Zobārsti būs priecīgi. Jā. Ok, par asmu it kā skaidrs, tad nākamā tad liela laikam grupa, kas varētu būt, man liekas, HOPS pacienti, jo ļoti daudz smēķētāju. Jā, HOPS arī nekad nepazudīs. Es tā pieļauju, un mēs varšajām arī daudz vairāk šobrīd, manuprāt, iespējams sastapsim, jo šobrīd tā smēķēšana ir diferencējusies, varbūt tā teikt, nezinu. Jo ir arī daudz ne tikai parastās cigaretes, bet arī daudz elektroniskās ierīces, kas līdz galam vēl nav, varbūt. Mēs dažreiz aizdomājos, ka kādreiz, kad kaut kādos 50. gados, 40. gados, Amerikā pat bija tādas kampaņas, ka cilvēki jau nezināja, ka tā smēķēšana ir slikta. Ja? Un bija pat kampaņas, ka tieši otrādi smēķējiet un būs labi. Ja? Un tas ir varbūt pat veselīgi. Tie kaut kādi tur nežonīgi, ja tur, nezinu, 30. gadi, varbūt 40. 50. Es nezinu, kāds varbūt skatījos to seriālu Mad Men, tāds bija seriāls jau kādu laiku atpakaļ. Tur visi smēķē, Amerika 50. gadi, visi smēķē totāli, jā, visur. Vai pat tagad, nezinu, vecvecākiem var pajautāt. Tu agrāk varēja pat slimnīcās smēķēt, man liekas, kabinetos cilvēki smēķē, jā. Bet tad ar laiku jau tiks skaidrs, ka smēķēšana nodara daudz negatīva ietekme uz organismu, uz plaušām. Un attīstās gan hroniska obstruktīva plaušu slimība pamatā, protams, arī līdz viņai ir jāizdzīvo, jo var būt plaušu vēzis. Ja? Un šobrīd tas pats notiek, jo vienmēr dažreiz pacienti jautā, es smēķēju kādu elektrisko cigarešu ierīci, ja? vai tas ir slikti. Un varbūt domā, ka varbūt tas ir mazāk kaitīgi nekā smēķēšana. Mēs esam tajā pašā, it kā mēs esam tajā, kā man liekas, paralēli saistīt ar to 50 gadiem, kad smēķē, bet šobrīd mums nevis cigarete, bet mums ir tā elektroniskā ierīce, un arī citiem varbūt ir tāda maldīgs priekšstats. Tas ir taču kaut kas tāds mazāk varbūt kaitīgs, bet mēs nezinām. Un mēs nezinām tādā ziņā, ka mēs to nevaram vēl pētīt. Mums tas laiks vēl nav pagājis, lai mēs tās sekas redzētu. Un visdrīzāk tās sekas būs. Es šajā jautājumā diezgan 100 punkti viņas būs. Esmu pesimistiski noskaņots, ka tāpat mēs tur ieelpojam kaitīgas. Citas vielas kaitīgas, varbūt tur nav tie degšanas procesi, bet tur ir daži citi komponenti, kas iet kopā ar nikotīnu tajās cigaretēs, ķīmiskās vielas, citi visādi vielas. Un arī pavisam neilgi pirms Covid pandēmijas, tad Amerikā bija elektrisko cigarešu saistīta plaušu bojājumi, saistīti tieši ar elektriskām cigaretēm. Bija ļoti vairāki gadījumi, turpat bija CDC, bija izsludināja tādu kā liekas, lokālu, varbūt kaut kādu tādu pandēmiju ar to un epidēmiju, vai kā pareizi teikt ar to. Jā, un tad izrādījās, ka tur tajos vape ierīcēs, ko Amerikā bija populāri,
Tur iekšā bija kaut kāds E-vitamīna, tur kaut kāds paveids vai atvasinājums, kas tur tika ielikts kā, nezinu, kā konservants vai kaut kas tāds, un tas radīja plaušu bojājumu. Bet ne, ļoti daudz cilvēku domā, ka tas jau tur nav nekas tāds. Tas ir 100% maldīgi, un mēs redzēsim, ko es gribēju ar to visu pateikt, ka mēs redzēsim. Tikai tas, ka šobrīd smēķē arī ļoti jauni cilvēki. Ļoti jauni jau sāk smēķēt elektriskās cigaretes, un tāpēc es domāju, ka mēs daudz vairāk redzēsim šos pacientus hroniskām plaušu slimībām, kas saistīti ar to ļoti jaunus. Un, protams, arī parasti cigaretes nekur nav pazudušas. Cilvēki smēķē arī tās daudz, smēķē daudz vīrieši, sievietes. Bet doktori arī smēķē? Jā, doktors arī ir cilvēks, bez šaubām viņš dažkārt varbūt nevelk tās paralēles. Ja? Tas ir katra, kā es vienmēr saku, tas ir katra cilvēka tāda, viņam izvēle, bet jāsaprot vienmēr tās konsekvences, kas tevi sagaida. Tad, tu vari smēķēt, bet saproti, ka tev var būt tas un tas. Ja tu to pieņem, tad tas tev apmierina šī nākotne, tad lūdzu, bet kopumā. Jā. Bet reāli smēķēšana, man liekas, var likt pie visiem, tas ir riska faktors jebkurai slimībai. Es pat dzirdēju, ka kurlums varētu būt no smēķēšanas. Protams, asinsvadu slimības, periferā artēriju slimība, tātad ateroskleroze, te ir. Principā, smēķētais ar lielu stāžu pāri 30 gadiem, viņiem ir iespējas saslimt un ļoti saslimt, līdz ļoti smagiem stāvokļiem. Tur var būt infarkti, ateroskleroze, infarkti, insulti, hroniska obstruktīva plaušu slimība, kas ir tādas var nosmakt, gan arī plaušu vēzis bez šaubām. Bet, tad pie HOPS, galvenais riska faktors ir smēķēšana. Jā, 80% smēķēšana. Protams, ir arī 20% kaut kāds piesārņojums, bet tas ir tik reti, nezinu, tur, kā parasti saka, tur Indijā kaut kur pie sievietes, kuris tur kurina pie kaut kādas atklātas liesmas, varbūt, tas tā varbūt bišķi pārspīlēti un es to tādu ainu sazīmē, bet varbūt bet tas ir tik reti. Šobrīd tādus pacientus ļoti ir. Pasīva smēķēšana arī varbūt ir kaut kāda daļa, kad tur, nezinu, mājās kāds ļoti smēķē un cits elpo visu laiku. Tas varbūt, bet pamatā, protams, HOPS ir smēķēšanas problēma. Un kā ir tā prognoze, piemēram, ja cilvēkam rādušas kaut kādi bojājumi, tie bojājumi ir atgriezeniski vai tomēr pārsvarā nē? Un ja cilvēks tāds, es vairs nesmēķēšu, varbūt tā viņš bojājumi nav atgriezeniski. Ja viņi ir, tad viņi jau nav atgriezeniski. Tātad tiem, ko dara šīs degšanas procesi mūsu plaušā, Tātad, kad cilvēks ieelpo šos, viņi nonāk dziļos elpceļos. Mēs varam iedomāties plaušas kā tādu koku, tikai uz leju, ar saviem lapām un zariem uz leju. Un tad mums tās lapas varam iztēloties, ka tādas alveolas. Un tad, ja tie nonāk līdz pašiem sīkiem bronhiem, tad līdz tiem zariem pašiem sīkākajiem, tad tie produkti viņi tur bojā. Šīs alveolas, tas ir tas bronha tāds struktūra, anatomiska struktūra, kur notiek šis gāzu process. Tātad alveola tāds maisiņš, ap viņu ir asinsvadi, kapilāri, kur notiek šī gāzu apmaiņa, skābeklis, tātad ienāk, ko ielpoties skābeklis, nonāk tātad asinsritē, un tad izvadītais no organisma CO2, tātad nonāk. Mēs izelpojam viņu. Un tad, protams, degšanas procesa rezultātā šīs alveolas brūk. Rezultātā mums ir sliktāk šī apskābekļošana organisma notiek. Un ja brūk vairākas tādas vietas plaušās, tad tā ir tā plaušu emfizēma attīstās, kas jau ir, būtībā plaušas, vienkāršiem vārdiem viņas sabrūk no iekšpuses, un viņas tur nevar nekādā veidā
nekādā veidā. Kā var to stāstīt par tam alielu un to koku, to gāzu apmaņam uzreiz galvu visādi tādi flashbacki no skolas, no universitātes, kur ir tie zīmē. Tas ir tas, ko es mēģinu pacientiem izstāstīt, jo, manuprāt, ir svarīgi. Viens veids, ka tu pasaki, tad jums tur ir hroniska obstruktīva plaušu slimība, hops. Un tad tu pacientam jau grūtis varbūt, kam nav nekādas saistības ar medicīnu. Viņš nevar saprast, ko tas vispār nozīmē. Ja? Tad tu mēģini, tas ir tāds smēķēta bronhīts. Un tad tu mēģini izstāstīt viņam, mēs tur iztēlojies šīs te alveolas, jā, un ka tur viņas tur sabrūk. Tas ir tas, ko es stāstu parasti pacientiem. Es nezinu, vai tas ir saprotami, varbūt tas līdz galam vēl nav saprotami, bet mēģinu savā praksē kaut kā tomēr pacientu izglītot arī, lai viņam ir tomēr arī saprašana, kas notiek un kāpēc ir slikti. Jā, man arī patīk, ka pacientam izskaidrot visu, lai viņš saprastu ārstēšanu, kas ar viņu notiek, jo tā arī vieglāk strādāt ar viņu, kad viņš saprot, kas notiek. Jā. Okay, ko mēs jau arī pieminējam, plaušu vēzis, tā kā, man liekas, plaušu vēzis ir tā kā viens no diezgan agresīviem vēžiem, tā nav? Jā, plaušu vēzis ir viens no, ja es nemaldos, tur bija pat pirmā vieta mirstībā no plaušu vēža. Tad pasaulē, jā, varbūt kaut kādos brīžos viņš tur zaudē pirmo vietu un otrajā vietā. Piemēram, Covid pandēmijas laikā tas varbūt tā bijis, jā. Bet jā, tas ir viens no agresīvākiem, un tur ir problēma tāda, ka mēs bieži vien, vēl aizvien viņu diagnosticējam jau pa vēlu. Tad, kad jau viņš ir metastazējies, tad, kad jau tā ir 3. 4. stadija, 4. stadija, jā, kad jau ir metastāzes. Jā, tad jau viņš nav vienkārši izoperējams, jo, ja mēs atrastu, diagnosticētu veidojumu pirmajās, kad viņš vēl ir maziņš, un tad mēs viņu varam izgriezt. Viņš vēl nekur nav metastazējies un būtībā cilvēks ir vesels. Bet ņemot vērā to, ka viņš var augt un simptomātika būtu tāda ļoti nespecifiska gļēva, ko cilvēks varbūt nevienmēr nepievērš sev to uzmanību. Un, protams, viņš metastazējies, un tad mums ir tikai, teiksim tā, ķīmijterapija, jā, kas tomēr ir diezgan agresīva. Un mums tad varbūt arī, protams, varbūt arī ir ļoti šobrīd arī attīstījusies maksimāli arī dažāda molekulārā diagnostika, jā, kad mēs dažādus noteiktus plaušu vēžus varam ārstēt ļoti mērķēti, darbojoties uz konkrētiem gēniem, uz konkrētiem receptoriem. Un konkrēti, principā tā tabletu veidā mēs varam šo izplatību apstādināt. Jā, tāpēc šajā jomā arī ir ļoti, ļoti, ļoti tālu aizgājusi. Bet tas ir konkrētos vēžos, tas ir konkrētas adenokarcinomas un tā tālāk. Jā. Neiedziļināšos varbūt tādās niansēs. Bet es domāju, ka vienkārši viena tableta viņa tieši mērķtiecīgi nonāk uz tiem. Jā, viņa tieši mērķtiecīgi darbojas uz konkrētiem receptoriem. Mērķēta terapija. Jo pārsvarā tos pacientus ar plaušu vēzi, kurus es redzēju, tā kā prakses slimnīca, tiešām viņi visi bija jau terminālē, kaut kāda stadija, un attiecīgi, tad Latvijā klībo tā diagnostika vai skrīnings? Nē, mums ir nepieciešams, mēs strādājam ar šajā virzienā, ka mums ir nepieciešams plaušu skrīnings, un viņš pasaulē daudzās valstīs ir pieejams un rada un parāda to, ka tam ir efektivitāte. Tātad visiem pacientiem, kam ir noteikti riska faktori, galvenokārt tā ir ilgstoša smēķēšana, veikt šīs datortomogrāfijas. Viņas var veikt arī zemu staru plaušu datortomogrāfijas, tātad ar mazāku šo starojuma devu, un atklāt šo plaušu vēzi ļoti, ļoti agrīnā stadijā, kad mēs viņu varam izgriezt. Bet, man liekas, arī pacienti daudzi, nav tā, ka daudzi, bet arī ir tie, kuri uztraucas par to starojumu. Tā kā, tagad radioloģija diezgan ir attīstījusies, un tiešām rentgeni ir vairāk, mazāk kaitīgi, bet joprojām, man liekas, ir tā tendence, ka pacienti uztraucas par to rentgenu.
Lieku reizi prasa, varbūt mēs iztiksim. Jā, tas, protams, tik tiešām šobrīd, jā, tas starojums, kas ir tā kā pielietojot šo radioloģiju, datortomogrāfiju, viņš jau ir daudz mazāks nekā jaunie datortomogrāfi, daudz mazāk, un arī pieejamas tādas programmas, kur vēl mazāk. Jo šeit, diagnosticējot plaušu vēzi, mums tas starojumu devu varam vēl samazināt, jo mums varbūt tā bilde nav vajadzīga tik ļoti detalizētā, mazāk detalizētāka, jo mums tomēr tas ir veidojums, kurš mums ir vajag ieraudzīt vismaz tādā veidā, jā. Un mēs varam dot zemes devas, datortomogrāfiju veikt un redzēt. Tāpēc es domāju, tas ir mazākais ļaunums šajā gadījumā. Okay, un ja pacientam, piemēram, diagnosticē jau to terminālā stadijā, to plaušu vēzi, tad kāda ārstēšana paliatīvā aprūpē? Ķīmijterapija, protams, var ķīmijterapija, jā, ja, protams, arī šajos gadījumos, ja tas ir noteikts, pat ja tas ir metastāsisks vēzis, bet viņš nav tā izplatība, varbūt tik ļoti liela un pacients kopējas veselības stāvoklis atļauj, tad viņam ir ķīmijterapija. Protams, ja tas ir noteikts vēzis, kuram ir noteikti veicot šo te molekulāro diagnostiku atklājas noteiktas receptori, uz kuriem var iedarboties mērķieti, tur mēs arī šo te varam izmantot. Un tad arī šajos gadījumos ir iespējas. Ir iespējas, bet, protams, tas jau tomēr nav nevienmēr, prasa kaut kādu tādu lielāku arī pacienta sagatavotību un arī varbūt kaut kādu, jā. Kad būtu tie gadījumi, kad plaušas vajadzētu pārstādīt vai kaut kāds tās? Kā lūdzu? Plaušu transplantācija. Kad būtu indicēta? Tas ir pacienti ar dažām retām plaušu saslimšanām, piemēram, tā paša idiopātiskā plaušu fibroze. Ja, tur varbūt ir tas variants, kad mēs pārstādām plaušu, dažas citas cistiskas plaušu slimības arī. Tas ir arī pacienti ar terminālu hronisko obstruktīvu plaušu slimību, ar smagu šo te emfizēmu. Tātad mēs arī viņiem ir indicētas, tas ir tāds plašs plaušu bojājums, un ka pacientam vairs nepietiek, viņa dzīves kvalitāte ir ļoti slikta, un viņam nepietiek ar terapija nepalīdz, un ir vajadzīga tikai. Bet varētu būt arī tā, ka atgrūšana notiek un plaušu varētu tur? Jā, tur ir ļoti specifiski, protams, kā jebkura, tur ir pacientam, jebkura orgāna, tur nieras transplantācija un arī plaušu transplantācija, protams, jālieto ilgstoši medikamenti, kas šo imūno sistēmu bišķi samazina, lai neveidotu šī atgrūšana. Tur ir tāpat, tas nav tā, ka tev transplantē un tev ir jaunas plaušas, un tu skraidi un vari turpināt smēķēt. Tas tā nenotiek. Tur jādzer zāles, un, protams, tas transplantantam arī ir kaut kāds laika posms tikai, kad viņš var būt, kad viņš var funkcionēt un tā tālāk. Jā. Tur ir ļoti viss grūti. Jā, tu pateici par to, ka pacientiem nedrīkst turpināt smēķēt, bet īstenībā ir daudz pacienti, kuriem bija kaut kāda nopietna plaušu slimība, un viņi tiešām pēc tam atmeta to smēķēšanu, bet arī, man liekas, ir arī tāda tendence, ka viņi pēc tam tā kā pārslīmoja, bija tā smaga epizode, un tad viņi tādi, labi, jau pagāja, tad var atkal smēķēt. Tas absolūti nav tā. Es domāju, ka tas tā nedrīkst darīt. Ja jau tev ir tā paveicies, ka tev ir transplantēts plaušas. Es domāju, ka tajā brīdī jau pacients tomēr arī saprot lielākoties, ka viņam tomēr ir. Jo tas pacients, kurš, piemēram, viņam ir hroniska obstruktīva plaušu slimība termināla stadijā, viņš jau varbūt tajā brīdī jau pat nesmēķē visdrīzāk, ja viņam tur ir skābeklis, un tas jau nav tik vienkārši. Un es domāju, ka, es ceru, ka pacienti tomēr ir saprātīgi. Es dzirdēju stāstus, ka pacients tur jau bija diezgan smaga stāvoklī. Viņš bija aizējošs, un jā, viņam bija plaušu vēzis, bet pēdējais, ko viņš pajautāja, vai var uzpīpēt? Protams, dažkārt, jā, kad situācija ir tāda diezgan skaidra, varbūt pesimistiska, tad jau šis te viena cigarete, pēdējā cigarete, varbūt jau nebūs. Varbūt pat tam pacientam varbūt pat
būs vērtīgāk viņiem. Ok, labi, darbs ir darbs. Mēs iepriekšējā epizodē ar draugu runājam par to, ka jāatrod balans starp darbu un kaut kādiem hobijiem. Varbūt kāda tev ir hobija vai kādas nodarbes, kas palīdz tā kā līdzsvarot visu? Ļoti grūti man ar to iet. Man tas darba un dzīves balans ir absolūti uz darba pusi. Šobrīd, pēdējā laikā ir pārvirzījies, jā, bet, es cenšos kaut kā kustēties, kaut cik, jā. Tas iziet ārā uz pastaigām? Jā, man ļoti patīk staigāt. Es arī vasarā atsāku bišķi skriet. Protams, tur arī visādas, kā es jau pēc 30 visas tādas sporta aktivitātes agresīvas, viņas dažreiz arī slikti beigties, locītām un tā tālāk. Protams, forši ļoti kaut kur aizbraukt, paskatīties pasaulī. Man ļoti patīk pilsētas, lielas pilsētas aizbraukt, paskatīties. Es esmu neesmu tāds vairāk dabas, bet vairāk tāds urbanistisks cilvēks. Man patīk lielas pilsētas, pastaigāties tur kaut kādā Romā, jā, tur un Itālijā, jā. Tāpēc jau redzu, ka laikam negribas strādāt. Jā, tas ir arī, jo es esmu pieradis pie jau šo visu mācību laikā, esmu tik ļoti pieradis pie Rīgas. Pat varbūt svarīga pat ir tā sajūta, ka tu esi lielā pilsētā. Varbūt tu ne katru dienu tu kaut kur ej, kaut kādās vietās, jā. Bet svarīgi, ka tev ir tā iespēja, ka tu vari aiziet un tā sajūta tomēr, ka tā dzīve kaut kā. Tā kā notiek kustās. Viss kaut kas ir, visur cilvēki, jā. Protams, tas dažreiz arī besīt sāk, kaut kādā brīžos, jā, bet kopumā tā sajūta man ļoti patīk. Man ļoti nepatīk, man otrādi. Man tā kā ļoti daudz cilvēku, man uzreiz kaut kāds stress, man tiešām nepatīk. Es pateicu no Daugavpils, kad es tur braucu, es izbaudu tā kā, ka ir mierīgi vispār. Daugavpils arī tomēr nav Rēzekne, tur bišķi tāda tomēr lielāka pilsēta. Tur katrs savu saka. Jā, un man vēl patīk gatavot. Es tiešām man iepatikās gatavot pēdējā laikā un kaut ko dažreiz atpūšos, gatavojot kaut kādus ēdienus un jaunas receptes izmēģinot. Jā. Bet ir laiks gatavoties reālais atnākumam, vienkārši slinkums gatavot? Nē, protams, tam ir jāatvēl kaut kāds brīvdiena. Tad, kad tev ir brīvdiena, tev ir laiks, tu no rīta, sestdien vai svētdien, man tā ir tāda. Parasti, tad, kad man ir man vienreiz mēnesī, es parasti tā mēģinu sataisīt tādu grafiku, ka man viena brīvdienas ir brīvdienas. Kad man nav, piemēram, rītā ir dežūra, šomēnes man ir viena brīvdiena, jā. Tātad, tad es no rīta pamostos, es tāpat ceļos agri, pat brīvdienās, es aizēju uz kaut kādu Āgenskalna tirgu, jo es dzīvoju turpat. Nopērku kaut kādus produktus, jā, dārzeņus, gaļu, un tad kaut ko šivarē virtuvē, kaut kādas, pastu, risotto, kaut ko tādu. Izklausās baigi fancy. Jā, kaut kas tāds. Bet labi, tu minēji, ka tev arī ir ļoti daudz darba, un tā kā sanāk grūti balansēt to visu, tā kā tad darbs medicīnā ir vairāk tāds kā izaicinājums, vai tas tomēr tagad ir tāda kā rutīna? Es domāju, ka, lai palīdzētu un gribētu palīdzēt cilvēkam, tam tomēr ir jābūt izaicinājumam. Tomēr es arī redzu, ka tam tā jābūt. Un, ja tas tev pārvēršas par tādu rutīnu, ka tu tomēr ļoti strikti pie tā pieeja, un varbūt, tur. Jo dažkārt ir tādas situācijas, ka tev tomēr nākas bišķi ilgāk palikt darbā, kaut kas jāpabeidz pacienta labā, jā, un varbūt ārpus darba laika kaut kāds zvani. Un lai tas, jo tu kā gribi palīdzēt, un tomēr tu gribi, lai tas notiek kaut kā, varbūt ātrāk, vēl kaut kā, jā. Tam jābūt izvērts. Varbūt tas nav vienmēr vajadzīgs, varbūt tas ir sliktāk ārstam tā darīt, bet tādā ziņā tev jābūt izaicinājumam to darīt. Un arī mūsu medicīnas sistēma dažkārt prasa, lai tas būtu izaicinājums, jo nevienmēr varbūt tā darba vide vai tas atalgojums ir pietiekošs, ka lai tas būtu tikai vienkārši darbs.
Jā, diemžēl tas vēl palika tāds jautājums Latvijā. Kas ir tādas arī dažas dienas, kas varbūt ir smagākas varbūt darbā, un kas ir tāds mazais prieciņš, kad tu atgūsti varbūt kaut kādu to nogurums sajūtu atkal pēc darbā, kas palīdz atgūsties? Piemēram, man patīk, ja man ir slikta darba diena, tad man patīk aiziet nopirkt kaut ko saldo vai saldējumus vai kaut ko tādu, un tad man ir tāds, es varu atļauties un sēdēt. Jā, tas arī man arī tā, nezinu, tur kaut kādu varbūt apēst kaut kādu tur, nezinu, burgeri pēc darba vai kaut kādu tur čipsus paēst. Jā, šis tās kaut kāds... Kaut ko neveselīgu gribas pēc svojām dienām. Jā, tas pēc tādas grūtas dienas tiešām var palīdzēt. Jā, mēs vēl ar meitenēm iepriekš runājam par to, kas ir darbā tas, bez kā tu varbūt nevarētu iztīgt. Un tad mēs, man liekas, daudz, 3 laikam mēs visi pieminējam to, ka mums patīk, kad leduskapī ir kaut kāds gāzēts dzēriens, limonādi. Jā, tas arī limonādi kādu iedzert, tas arī ļoti, ļoti dažkārt. Jā, vai pat, nezinu, pat kaut kādi ir tie visi tagad tie kaut kādi tie smart drinki, tur ar kaut kādu lielāku kofeīna devu, jā. Jo tev varbūt tā kafija jau apnīk, tad man patīk kaut ko tādu nopirkt un izdzert. Jā, īstenībā kafija dienas laikā jau apnīk. Jā. Vai tev ir kaut kāds dzīves moto vai citāts, ko tu varētu, kas tev patīk un kas tev liekas, ka motivē un vajadzētu arī pārējiem to pastāstīt? Dari, kas jādara, un būs kā būs. Jā. Vajag darīt lietas, un tad jau arī būs tie rezultāti. Vai arī pat, ja kaut kas nesanāk, tas arī ir rezultāts. Tāpēc jāiet uz priekšu un nevajadzētu skatīties atpakaļ. Varbūt. Tā kā tad galvenais kaut ko darīt, un tad jau skatīties, kā būs, nebaidīties. Jā, es domāju, tas ir ļoti svarīgi. Man pašam ir tāda ļoti izteikta tāda pašrefleksija, dažkārt pārāk. Jā, es kaut ko refleksēju, un tas mani bieži vien bremzē ļoti. Jā, un varbūt es neticu vienmēr pašam saviem spēkiem, kas arī ļoti bremzē dažkārt, un tomēr vajag jāstrādā un jātic sev un jāiet uz priekšu. Tas ir pats svarīgākais. Bet dažiem cilvēkiem reāli ir tāda pašpārliecība, kā man skauž. Jā, tas arī dažkārt ir. Tāpēc te visam jābūt ar mēru īstenībā. Tas ir arī... Visa dzīve jābūt balansā. Jābūt balansētā, jā. Viegli treiki, grūti īstenot. Jā. Tā kā paldies par sarunu. Beidzot, reāli pēc mēneša mēs varējām satikties un tieši bija ļoti forši. Paldies tev, ka uzaicināji. Paldies, ka atnāci un tad tiekamies, cerams, nākamajā epizodē.